Militārās mācības nenotiek tikai tāpēc, ka valstu valdībām gribas iztērēt naudu. Mācībām ir ļoti konkrēti uzdevumi, un tie uzdevumi ir ļoti dažādi. Tie ir gan saistīti ar plānošanas, stratēģijas, domāšanas, dokumentu pārbaudi, kā viņi darbojas dzīvē. Tie ir pārbaudījumi, kā karavīri savā starpā sadarbojas, kā viņi spēj īstenot kādus ļoti svarīgus uzdevumus, kas viņiem tiek uzdot. Bet es domāju, ka tas arī ir ļoti labs treniņš pašiem karavīriem, kuri varbūt ikdienā mācīdamies un apgūdam jaunākās militārās tehnoloģijas un jaunākās iemaņas karošanas, varbūt to dara tādos kabineta un varbūt mazliet mātlīgos nosacījumos. Tad savukārt mācības tas ir tas brīdis, ka tik tiešām šīs iemaņas tiek pietuvināts maksimāli tā reālajai situācijai un var pārbaudīt, vai tās teoretiski iegūtās iemaņas ir tiešām rīcības spējīgas un darboties spējīgas konkrētā situācijā. Tā kā es domāju, ka šeit ir ļoti daudz tādu vērtīgu blakus efektu, sākot ar cilvēku kontaktiem, turpinot ar tehnoloģiju pārbaudēm un, protams, arī beidzot ar tādām klasiskām aizsardzības funkcijām, kuras ir jāveic.